Tveicīgais vasaras vakars bija kā radīts, lai baudītu populārākās un arī skaistākās opera mūzikas pērles. Noslēdzot Rīgas operas festivālu, galā koncertā uzstājās Inga Šļubovska, Jūlija Vasiļeva, Dainis Kalneč un Jānis Apēnis, kā arī Latvijas Nacionālās operas orķestrs un kūras diriģenta Mārtiņa Ozoliņa vadībā. Noslēguma koncertā vienmēr ieliekam kaut kādas nozīmīgas lietas no tas, kas noticis sezonā, ir parādīt tos solis, kas ir daudz strādājuši. Gribējās varbūt tādu lielāku akcentiešu uz pašmājas dziedātājiem likt. Un, protams, liels prieks gan par viesiem, gan par mūsu pašu Egilu Siliņu, kurš šovakar ir kopā ar mums vienīgo reizi šī sezonā. Ļoti interesanti, kad operas Valdis Loceklis šeit ir viesolists, bet viņš parādīja ļoti, ļoti labi savu varēšanu un spēju. Un es domāju, ka ļoti izsvērts un visi brīnišķīgi parāda savas iespējas. Un, protams, man ir ļoti liels prieks par maniem kolēģiem operas kora varēšanu. Interesanti ir, ka ļoti daudz ar vietējiem solistiem iztiek un mēģina. Kaut kā mums nav tāpat labākā situācija tagad ar vietējiem solistiem, bet tas man patīk. Un pieaicinātie solisti, es domāju, ka ir labi un dod Dievs noturēties. Tā kā man šķiet, ka mēs varam būt priecīgi. Līdzās pašmājas solistiem uz Baltānam skatos izskanēja arī turku tenora Murata Karahana un poļu tenora Arnolda Rutkovska skanīgās balses. Koncertu programmā īpaši izcelt Giacomo Puccini un Giuseppes Verdi melodiskie opusi. Man ļoti patika, tas bija kaut kas fantastisks. Tas bija tā, ka tiešām bija ļoti, ļoti, ļoti patika. Protams, Inga Šļubovska. Es esmu viņas fans un es atceros, ka viņa sāka un man viņa fascinē vēl joprojām. Viņa nav mainījusies, viņa tikai kļūst ar vien spēcīgāk. Ar krāšņu galā koncertu ir noslēdzies ne tikai Rīgas operas festivāls, bet arī Baltānam 104. Sezonu. Skatītājs opernams gaidīs akal rudenī, augustā, bet jau septembrī iecerēta pirmizrāde – Giuseppes Verdi operas Dons Karlos iestudējums. Līga Gaigala un Normunds Parlovskis, Latvijas televīzija.